Jā, patiesi smaga mācība no mazā ģirta mutes izteikta, bet no palīga ierīcē medicīnā un izglītībā līdz raķetei. Šāds un vēl plašāks digitālo tehnoloģiju kūpums šodien bija redzams Latviešu zinātnieku kongresā. Daži projekti ir izpētes stadijā, kamēr citus drīzumā jau varētu ieviest, un par tiem ir interese arī ārpus Latvijas. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Pasaules latviešu zinātnieku kongress šogad norisinās piekto reizi. Tas pulcē apmēram 1000 dažādu nozaru zinātnieku, no kuriem daļa savus izgudrojumus bija paņēmuši arī līdzi. Ieejot izstādīto inovāciju telpā, pirmā lieta, kas iekrīt acīs – raķete. To veidojuši jaunie zinātnieki no Rīgas Tehniskās universitātes. Protams, tas ir sācies kā hobijs, mēs to darām paši tādā kā izglītojošā līmenī, lai kā inženieri mēs varētu iegūt visas nepieciešamības. Jo šeit mēs skatāmies uz raķeti, korpus, viss ir mūsu paši būvēts, elektronika, programmatūra, to visu izstrādājam mēs paši. Tagad tā ir lieliski iespēja mācīties no reāla piemēra. Studentu projekta līmenī ir šāda interesanta inovācija. Mūsu mērķis ir izveidot cirkulāru sistēmu, kur mēs varam izmantot atkritumu produktus. Proti, mēs attīrām notekūdeni, mēs varam attīrīt reizē gaisu ar mikroaļģēm, un pēc tam arī pielāgot to šo sistēmu, audzējot zivis un mikrozaļums. Mums ir jāatrod veids, kā saržotos atkritumus ieintegrēt mums nepieciešamos produktos. Citi no šodien izrādītajiem projektiem jau sasnieguši tādu stadiju, kurā var sākt domāt arī par to komercializāciju. Tai skaitā šis zemūdens drons. Tādam ir vairāk iespējamie pielietojumi, piemēram, zemūdens ostu infrastruktūras apsakošanā vai noslīkušu cilvēku meklēšanā. Mēs mēģinām latviešu tirgu atklāt, jo arī ir viens latviešu uzņēmums, kas strādā uz ārzemju partneriem. Mēs mēģinām samazināt cenu, lai padarītu to pieejamāku. Pašlaik tā provizoriskā cena, ko mēs esam noteikuši, ir sākot no 15 000 līdz augšu 15-30 000, kas ir nedaudz zemāk par industrijā pieejamiem alternatīviem droniem. Apskatēji zinātnieki bija izlikuši arī vairākas inovācijas medicīnas jomā. Viena no tām ļoti viegli izmantoja ierīces, kas ar augstu precizitāti īsā laikā spēja atpazīt ādas vēzi. Mums ir kopā ar Skandināvu valstīm un dažām citām vietām ir tieši melanomas problēma, jo mums ir baltā kāda un mēs esam vairāk ievietīgi šeit. Līdz ar to, protams, mums ir grūti cīnīties ar milziem, ar ASV tirgu, bet noteikti mums ir produkts, kas dažviet ir pat labāks nekā citi konkurenti. Citos gadījumus viņš ir par pakāpēm lētāks. Bez nosauktajiem interesanti vēl varēja aplūkot arī citus jauninājumus, piemēram, roņu atbaidītāji, kas domāts zvejniekiem, sensora, termometru, kā arī izglītības tehnoloģijas. Krišs Kairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas Televīzija.